Re, viss ēters ir te! Latvijā aizvadīto nedēļu laikā reģistrēti vairāki desmiti ar gripu saslimušo, un vairākiem pacientiem bijusi nepieciešama ārstēšanās stacionārā. Līdz šim vislielākā gripas izplatība novērota Rīgā, taču speciālisti pauž pārliecību, ka līdz ar augstākiem un arī sausākiem laikapstākļiem gripas izplatība vēl tikai pieaugs. Un plašāk stāsta Vita Anstrate. Jau vairākas nedēļas slimību profilakses un kontroles centrs no ģimenes ārstiem un ārstniecības iestādēm ievāc un apkopo datus par gripas izplatību. Latvijā tāpat laban vēl ir zema saslimšana atklāta 37 cilvēkiem. Neviens no viņiem nebija potējies pret gripu. Cilvēkiem ar hroniskām saslimšanām, maziem bērniem un tiem, kuriem gripa izraisījusi plaušu karsoni, bija vajadzīga mediķu uzraudzība. Līdz šim ir stacionēti 9 pacienti tieši ar gripu Rīgā, Jēkabpilī un Rēzeknē, un viens ir stacionēts attiecīgi ar gripas izraisītu pneimoniju, bet tie ir gan pieaugušie, gan bērni. No tiem divi bērni vecuma grupā līdz 4 gadiem slimnīcā ievietoti pagājušajā nedēļā. Infektoloģijas centrā, kas ir valstī vadošā ārstniecības iestāde infekcijas slimību ārstēšanā, līdz šim ar gripu stacionēti 4 cilvēki. Visi nesen kā izrakstīti mājās. Pacienti tika izārstēti, bet viņiem visiem bija hroniskas terapētiskas slimības, 3 un pat vairāk. Un tāpēc arī viņi saslima tik smagi, jo gripa taču pārsvarā ne tikai pneimonijas, tur ir arī hronisko slimību pāsanājumi. Gripu mēs nedrīkstam novērtēt pa zemu. Gripas vīrus 2 gadus ir ļoti nospiests bijis tādēļ, ka bija pandēmija. Līdz šim lielākā gripas izplatība fiksēta Rīgā. Sūdzības par akūtiem augšējo elpceļu infekcijas simptomiem ģimenes ārsti saņem arvien biežāk, bet ne katram pacientam veic analīzes. Gripa ir raksturīga, ka tā sākas pēkšņi, cilvēkam paliek augsti, kāpj temperatūra, sāp galva un lauž kaulus. Cilvēkiem viss augšā elpošanas ceļa infekcijas visbiežāk ziemas laikā asociējās ar gripu, bet saprast, ka vīrusi, kas izraisa augšā elpošanas ceļa infekcijas, ir simtiem, un no viena tikai no šīm infekcijām ir gripa. Protams, tā ir pati smagākā, vissmagāk tā skar tos cilvēks, kuriem jau ir hroniskas slimības. Viena no biežāk novērotajām komplikācijām – pneimonija jeb plaušu karsonis. Ja nav noslēpums, ka pēc statistikas datiem tai laikā, kad Latvijā ir gripa, strauji pieaug vidējā mirstība. Šie cilvēki nenomirst no gripas, viņi nomirst no hronisko slimības sāsināšanās. Speciālisti prognozē, ka iestājoties sausākiem un vēsākiem laikapstākļiem, gripas izplatība vēl pieaugs un vīruss varētu būt īpaši aktīvs uz decembra beigām. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.